ir zināmi 9. klašu centralizēto eksāmenu rezultāti. Vislabāk skolēniem veicies angļu valodas eksāmenā, bet viszemākie rezultāti ir matemātikā. Šogad pirmo reizi pamatskola beidzēja kārtoja centralizētos eksāmenus un tos vērtēja centralizēti. Tas sniedzot lielāku datu ticamību un objektīvāku pārskatu par visu valsti. Kādi ir rezultāti un ko darīt skolēniem, kuri nav savākuši vajadzīgos 10% pareizo atbilžu? Turpina Vitāna Strate. Aptuveni 18,000 9. klašu skolēnu šogad kārtoja centralizētos eksāmenus pamatskolas beigās. Valsts izglītības satura centrā saka, eksāmeni 9. klasēm šogad nav bijuši grūtāki. Apkopotie rezultāti rāda, ka vislabāk veicies angļu valodā, tur vidējais vērtējums sasniedz 67%, mazāks rezultāts latviešu valodā 58%, bet kā allaž visvājākais matemātikā, tur vidēji 51%. Interesantākais par matemātiku šajā eksāmenā ir vislielākais izkritušo skaits – 826. Skolēni. Samērā daudz skolēnu arī ar augstiem sasniegumiem. Taču salīdzināt ar iepriekšējo gadu rezultātiem šī gada sniegumu nevar, jo centralizētie eksāmeni 9. klasēm šogad bija pirmo reizi. Šis nav klasisks normāls sadalījums, un tas pirmais secinājums, ko mēs esam ieguvuši, ka šis eksāmens grupai, kurai ir salīdzinoši zemāks sniegums matemātikā, ir bijis diezgan grūts eksāmens, jeb izaicinājuma pilns eksāmens. Savukārt skolēniem, kuriem ir labs sniegums matemātikā, šis ir bijis visnotaļ vieglas eksāmens. Salīdzinoši sliktāka izpilde ir bijusi tiem uzdevumiem, kas tikai apgūti 7. klasē. Un 7. klasē mums ir Covid laiks un plaisas starp labo sniegumu. Un nepietiekamos sniegumu visticamākais tuvākajos gados varētu pieaugt. Līdz ar rezultātu paziņošanu eksaminētāji sākuši pieņemt apelācijas, jeb iesniegumus par eksāmenu rezultātu apstrīdēšanu. Visvairāk saņemt iesniegumi tieši par matemātiku un pamatā no skolēnu vecākiem, kuru bērni nav sasnieguši vajadzīgo 10% slieksni un attiecīgi nav saņēmuši sertifikātu par pamatizglītību. Tātad būs spiesti 9. klasē mācīties vēlreiz. Jāsaka, lielākā daļa snieguma tiešām bāzējās starp šiem 5% un 10%, jo skolēni tomēr ir centušies pildīt šos te darbus. Jāatzīst, ka tas punktu, savākto punktu skaits, protams, otrajā daļā ir bijis ļoti minimāls. Tas, ko varbūt vecāki neredz un kas varbūt tiek paslēpts aiz šiem 0 līdz 9%, ir tas, ka nereti šie uzdevumi vispār nav pildīti, ir pārrakstīti tikai dotie, vai šajā gadījumā viņi tiek izmantot kā mākslas darbi? Arī izglītības ministrija kļūdījās ar eksāmenu paziņošanu un kļūdas atzīst. Attiecībā uz vidusskolu eksāmenu rezultātu paziņošanu sola tās neatkārtot. Sistēma, kas tika ieviesta, lai datus paziņotu elektroniski, esot izmaksājusi ap 1,5 miljonu eiro. Šobrīd par vidusskolas rezultātiem domājot, mēs esam ļoti pārliecināti, ka šādi neatkārtosies, jo ir identificētas konkrētas problēmas, kas izraisīja šīs aizķiešanās, kas mums bija. Līdz ar to nav tādu atgadījumu, kur mēs nezinātu, kāpēc tas notika. Līdz ar to jau uz vidusskolas eksāmeniem mēs paredzam, ka 11. jūlijā 9. no rīta tiešām skolēniem būs rezultāti. Vēl attiecībā par pamatskolu eksāmeniem jāpiebilst, ka Valsts izglītības satura centrā vērš uzmanību uz tālmācības programmā. To 9. klašu skolēni matemātikā izkrituši biežāk nekā valstī vidēji, un tās esot signāls par to, ka iespējams šāda izglītības forma nav piemērotākā pamatskolā. Kā ierasts, labākie rezultāti bijuši valsts ģimnāzijās. Vitāna Strete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.